Veselības inspekcija veikusi 225 aptiekās pārbaudes par to, kā tiek uzglabāts, kāda ir šī apstākļa, un vai viss tiek ievērots. Studijā esam aicinājuši Veselības inspekcijas zāļu kontroles vadītāju Linu Kalniņu. Labrīt! Labrīt! Esat kārtīgi pastrādājuši. 225 aptiekas. Tik daudz mums Latvijā ir? Nu, Latvijā ir ar filiālēm skaitot pār pa 900 aptiekām. Pār pa 900, jūs esat vienu trešdaļu tā, nu, apzinājuši, nu, ceturto daļu. Labi, kāda ir tā situācija, kāda ir šī uzglabāšana un kā tiek ievērot noteikumi, ko jūs esat konstatējuši? Nu, pēdējā mēneša laikā mēs tiešām esam konstatējuši diezgan daudz pārkāpumus zāļu uzglabāšanas apstākļu nodrošināšanā. It īpaši tas ir attiecināms uz zālēm, kas jāuzglabā līdz 25 grādiem. Pirmajā pusgadā, protams, šāda problēma nebija, bet iestājoties karstam laikam, tiek konstatēts, ka aptiekā zāles tiek uzglabātas augstākā temperatūrā nekā 25 grādi. Nu, patiesībā šī zāles atrodas vitrīnā, acīm redzot telpā tā temperatūra ir augstāka un līdz ar to neviens nepārvieto tur uz ledusskapiem. Kas būtu jādara, lai varētu garantēt šo te, temperatūru, tad, es nezinu, nu, telpa jāaprīko ar kaut kādiem dzesētājiem vai kā? Jā, nu, principā tie pārkāpumi arī pēc tā apjoma ir dažādi. Ir aptiekas, kur tikai pusgrādu ir pārsniegušas un ir savukārt tādas, kuras pa 5 grādiem pārsniedz. Līdz ar to tur arī atšķirīgi būs šie te darāmie darbi. Nu, attiecībā uz telpu, kur 5 grādi ir pārsniegt, nu, tur noteikti ir jāievieto kondicionieris, jāievieto ir steidzīgi, nekavējoties. Nu, šobrīd tas varētu būt mobilais risinājums, un tad jau tālāk aptiek var domāt. Nu, jūs minējāt, vajadzētu ierīkot, vajadzētu. Nu, jūs veicāt, konstatējāt pārkāpumus, nu, es saprotu, ka devāt rekomendācijas, ko darīt, nu, varbūt bargākā veidā, bet vai notiek kaut kas? Jā, nu, principā notiek, nu, es varbūt par pagājušo mēnesi izdalīšu atsevišķi šos datus, jo tas arī ir tas trakākais karstuma laiks. Tātad pagājušajā mēnesī bija 38 kontroles un 13 gadījumos tika konstatēts, ka šie uzglabāšanas apstākļi pārsniedz pieļaujamo. Nu, attiecīgi aptiekām tiek uzdots nekavējoties nodrošināt uzglabāšanas apstākļu. Un tas termiņš izpildē tiek dots 1 līdz 2 dienas atkarībā no iespējām. Nu labi, jūs melnajā blociņā ir ierakstīts aptieka A, 2 dienas izpildē, un tad jūs pēc 2 dienām jūs dodaties vēlreiz pārbaudēt? Nu, pēc 3 faktiski sanāk tā, ka dodamies pēc 3, visus šos te 13 vēl neesam paspējuši pārbaudīt, bet 5 gadījumos ir veiktas pārbaudes un atkārtot pārkāpumu netika konstatēti. Tiešām bija apriekots. Tad patiesībā aptieks klausa, bijās jūs. Nu, mēs tā ceram.